Darba diena Ķilupes šķiroto atkritumu stacijā sākas 8:00 no rīta. Kravas automašīna savāktie pilsētnieku atkritumi nonāk uz konvejera lentes un sākas šķirošanas process. Pēc vairāku mēnešu stacijas darba testa režīmā 15. jūnijā tika pārgriezta zaļā lenta. Šī stacija mums ļauj no visiem savāktajiem atkritumiem atšķirot līdz pat 30% izlietoto iepakojumu un vairāk kā 40% bioloģiskos atkritumus. Tas nozīmē, ka turpmāk visi šajā novadā savākti atkritumi nevis taisnā ceļā dosies uz getliņiem, bet tiks vesti uz šejieni, no kuriem jau tiks atšķirotas otrreizējās izejvielas. Ogres apriņķī uzbūvētā stacija ir pirmais šāda veida objekts Rīgas reģionā. Zaļā gaisma dot arī blakus esošiem 350 kvadrātmetrus lieliem bioloģisko atkritumu kompostrēšanas laukumam. Tur tiek atlasīti zari un lapas, kas nākotnē noderēs mēslojumam. Savukārt ar jūnija mēnesi sāk šķirot arī izmestās drēbes. Sašķirot izdodas, jau paši redzat to, kas apkārt ir sašķirots, kas ir jau pārstrādāts uz nodošanu. Jāšķiro ir. Būtu labi, ja cilvēki paši mājās vairāk šķirotu. Tad būtu vienkāršāk tā šķirošana. Jo tagad, ko ved, mums tur ir viss iespējamais. Stacijas teritorijas kopējais laukums ir vairāk kā pusotras tūkstotis kvadrātmetru, kas uzbūvēts piesaistot Eiropas Savienības kohēzijas fonda līdzekļus. Celtniecības darbi blakus Ķilpes izgāztvei sākušies 2011. Gadā. Un būve nodot eksploatācijā nepilna gada laikā. Te jāsaka tā par labi un tāds pozitīvs punkts, un gribētos, lai arī uz priekšu, kad viņi strādā, nebūtu apkārtējiem iedzīvotājiem, zem īpašniekiem diskomforts nepatika, bet tieši otrādi, ka apkārtējām pašvaldībām un iedzīvotājiem būtu viegli nodot savus atkritumus vai izmantotās dažādas mantas nederīgās. Ar jauno objektu apmierināt arī vietējo pašvaldību pārstāvji. Pēdējos gados dabas resursa nodoklis audzis divas reizes, un arī nākamajā gadā uz tēriņu mazināšanos necerēt. Katras pilsētas vai katras novada iedzīvotājs, izmetot ārā atkritumus vai nodotot atkritumus, maksā tā vien dārgāk un dārgāk. Šobrīd atkritumu šķirošana praktiski ir vienīgais veids, kā mēs varam šo dārdzību kompensēt. Ieguvums, es domāju, ka būs ļoti liels, jo mēs zinām, ka atkritumu savākšana ir arvien dārgāk un dārgāk, arī dabas resursu nodoklis arvien tiek palielināts, ja? Un sašķirojot atkritumus un nododot otrreizēju pārstrādēju, es domāju, ka tas iegūms ir pat ne tikai mums, bet visai Latvijai un visiem kopā. Stacijā ikdienā darbu veic 6 cilvēki, kas mēneša laikā var sašķirot 300 kubikmetru atkritumu. Atlikusī daļa, aptuveni 200 kubikmetru, tiek noglabāta getliņu izgāstuvē. Laura Liepiņa, Zanda Tereško, Ogres televīzija.